Nu, un te ir skaidravotu ūdentiņus, brašajiem, liesmiņas kūrējiem. Emīļ, lūdzu. Iedo mammītei arī. Ūdenīci, kas īgas. Lai svētība ar šo ūdeni. Un es pakristīšu. Jūsu dzīvē. Labdien! Es arī pakristīšos. Šeit nu mēs izumos, ropažos, latviešu biedrības tētā, kurinam sveces un dzeram avotu ūdeni. Semināru 5. Dienā nometnē Baltu Rāmava. Tautvaldības kursi tautas garīgajiem vadoņiem. Un šīs dienas tēma ir pati daudzsološākā risinājuma tēma. Un risinājums mums ir Baltu saules modelis, kuru cerams mūsu bērni īstenos dzīvē. Ja mēs, protams, būsim viņu apgūti. Un kas tad ir Baltu saules modelis? Tas ir 14 staru saulīte. Un katrs stars ir vērtība, kuru mums ir jāapgūst un jāīsteno dzīvē katru dienu. Lai tā visiem būtu. Ikvienam cilvēkam mūsu tēvu zemē. Un šodien mēs strādāsim pie tā, lai šīs vērtības apgūtu un līdz ar to varētu ieviest mūsu dzīvē. Un tā saulīte izskatās apmēram tā, kā mūsu senči kāra šos kartupeļu puzuriņus savā sētā. Un katrs no šiem salmiem ir viena vērtība. Un ja tās visas mēs zinām un ieviešam mūsu dzīvē, un vairs nesamierināmies dzīvot bez tām, tad viss strauji uzlaposies, un tas var notikt ļoti ātri. Šodien pastāstīšu jums taisni, kurā vietā jūs varat iepazīties internetā ar šo. Un tas ir mājaslapa latvijasrepublika.info. Vakar, kad mēs runājām par latviešu goda tiesām ar 9 goda tiesnešiem, kurus latviešu biedrība ir tagad atjaunījusi, kā mūsu senči vienmēr pašas tiesu lēmuši. Tad es runāju par Baltu saules modeli sakarā ar to, kad, lai atlasītu tiesnešus godājamus, un zinošus, arī var izmantot Baltu saules modeli. Un te nu viņš ir. Ja jūs ieiet mājaslapā latvijasrepublika.info, tur ir viss atrodams, itin viegli. Tātad ir divās valodās. Viens ir latviski. Vai redziet? Tagad? Vispār neredz. Nemaz? Tagad? Tagad redz. Tagad redz, jā. Tātad, latviskā mājaslapa saucās latvijasrepublika.info. Un tas pats angliski ir nationalstate.info. National state, kā jau nācijas valsts. Nacionāla valsts. Jā, es atceru, ko vēl viņi neredz. Tāda mums citā saulēnā skaistā dienā. Bet šeit ir tas simbols, kāpēc viņš ir Baltu saules modelis. Jā? Tāpēc, kad Lietuva un Latvija kopā, Balti tautas. Mūsu zeme geogrāfiski
veido sirds formu. Tā ir pasaules sirds. Geogrāfiski. Un mēs esam baltu centauta. Un pamatiedzīvotāji no baltu tautas mēs esam. Un mēs esam izveidojuši šo modeli, lai varētu aizstāvēt gan savu baltu tautu, gan arī citas. Un pasaules sirds tauta aizsargās tagad. Bet vispār vēl kaut ko redzēt? Mm-mm. Ko? To iepriekš jau varēja. Šitos listi, jā? Mm-hmm. Redz. Tātad pastāvošās piramidālās sistēmas izkausētājs valsts saules modeli. Ar šo modeli var aizsargāt dzīvo vidi, jo tas ir vērtību varas mehānisms. Tas pašpilnveido gan cilvēku kā individu, gan kādu procesu, kas ir jānovada, gan organizāciju. Un tas ir zinātnisks, nepolitisks, nereliģisks, universāls modelis. Un tā mērķis ir dizains, pēc kura vadoties var sakārtot tik vienu procesu un dot tautai uzplaukt. Šī gadījumā runāju par tautvaldību. Un metode ir apmācīt zinātājus, burtnešus. Un šie cilvēki, kuri tad apgūst šos 14 starus, kas ir īstenībā vesels kompas, kas ir aizsargā cilvēku no visām pusēm, no visām 14 pusēm, ja? Kā šī saulītē, kas ir parādīts. Un ar šo kompasu mēs aktivizējam tautas varu visās varas vienībās. Tie, kas ir apguvuši šo burtnesību, var nodibināt tautvaldību, lai kur viņi atrastos. Un tāpēc šī zināšanas ir ļoti vienojošas, jo apgūstot šo ļoti vienkāršo metodi, apgūstot šos 14 starus, ja, tās funkcijas, ik viens, kas tās ir apguvis, var strādāt pēc tās vienotās metodikas, un viss var ātri sakārtoties. Un tas ir kā trauks, kurš apkopo vienotas zināšanas tautai visaugstāk kvalitatīvā veidā. Bet, protams, tas ir jāapgūst, un tāpēc mēs šodien pulcējamies, un nezinu, vai var redzēt šito veidojumu, bet tas ir tāds veidojums, kas izveidojas no tiem stariem. Bet tātad, kur pielietot šo balto saules modeli? Jo tas ir vissvarīgākais. Kāpēc mums viņu vajag, kur mēs viņu pielietojam un kā? Un kā jau vakar mēs runājām, tad viņš jau ir pielietots tajā anketā, kurā mēs nosakām cilvēka kompetenci, cilvēka zināšanas, cilvēka varēšanu. Ko es varu? Lai es to varētu noraksturot citiem saprotamā veidā, tad ar šo balto saules modeli es varu aprakstīt tās jomas, kuras ir tik būtiskas, ja? Un tad cilvēki var saprast, kad es tiešām kaut ko varu, ja? Un tāpatās es varu uzzināt, ko jūs varat, un aprakstot pēc šīm 14 funkcijām. Un tāpatās jūs varat zināt, ko jūs nevarat, un kur jūs varētu papildināt savas zināšanas, savu varu. Un tātad... Un otrs, kur varētu to izmantot, tas ir, lai pats cilvēks var fokusēt uz to, kas ir vērtīgs un būtisks. Jo ļoti bieži mēs vienkārši sekojam impulsiem un ir
kaut kādas interesantas lietas visu laiku, un uz tā šī patreizējā piramidālā sistēma, protams, viņi ir atkodusi cilvēku vājības, ka viņi ir ļoti impulsīvi. Un tāpēc ir ļoti daudz interesantu lietu, notiek pilns ar festivāliem, notiek pilns ar visādām televīzijas pārraidēm, kompī var sēdēt un darīt visu laiku visādas interesantas lietas, un būt tīri laimīgam, bet pat nepamanīt, ka īstībā tās ir zinām veidu narkotika. Vienkārši apēda jūsu dzīvi, bet jūs neesat ieguvis tās vērtības, kuras varētu pilnveidot jūsu dzīvi. Un jūsu ģimeni, jūsu dzimtu, jūsu pilsētu, jūsu ciemu, jūsu zemi, jūsu tautu, mūsu tautu. Un tāpēc šis baltu saules modelis to atrasina, ka var koncentrēties uz būtisko, ja? Zinot šīs 14 funkcijas, šos 14 stāvus. Un tas dod arī kopīgu vienojošu mērķi, jo ja mēs visi sākam šos 14 panākt, ka tie mums ir, un nenodarbojamies ar mazvērtīgām lietām, tad mēs visi tiecamies uz vienu to pašu. Pielietojot vienu metodiku, sasniegsim vienu to pašu mērķi. Grib vai negrib, tā tautvaldība iestāsies. Tāpat tās, tas ir jauna veida, saucamais CV, kā tagad runā, curriculum vitae, kā tas ir latīniski, ja? Bet, kā to saka latviski, CV? Kas tas ir? Latviski neviens vairs pat nesaka, vai ne? Tāpēc, kad... Bet mēs varētu tad ieviest jauna veida, un tas varētu saukt BSM raksturojums, ja? Tas varētu tad būt latviski. Baltsaules modeļa raksturojums, cilvēka raksturojums par viņu varu. BSM cilvēka varas raksturojums. Un tātad pēc šī varas raksturojuma varētu cilvēks arī tad pa visām 14 funkcijām uzrakstīt aprakstu par to, ko es varu, ja? Un darba devējiem. Un tādā veidā sevi norakstot. Un tas jau ir pilnīgi jaunā līmenī, mēs uzreiz iekļūstam no vergu sabiedrības, mēs iekļūstam varētāju sabiedrībā, ja? Saimnieku sabiedrībā. Tikai caur šādu vienu raksturojuma anketas pārveidu. Tāpat tās valsts iekārtas versiju modelēšana jaunai valstī. Valstī, kuru pārvalda tauta. Un tā, to var modelēt, protams, ar datorprogrammām uz katru parametru, vienu no 14, uzliekot indeksus saucamos, jo katru šo vērtību var indeksēt un uzlikt tur no 1 līdz 10 parametru, ja? Un tāpat tās, tur var to visu sarēķināt un ielikt kvalitatīvi, lai varētu pārbaudīt, ka šīs visas vērtības tiek īstenotas un iemodelētas, un dažādos parametrus var drusku pamainīt pēc interešu grupām, un veicot šādu datorprogrammu modelēšanu, var izveidot referendumu par jaunu iekārtu. Pilnīgi nomainīt pilnīgi iekārtu uz tautvaldību. Ar vienu referendumu. Vienkārši tagad ir cilvēki, kuri ir ļoti augsta līmeņa programmētāji, kuri tagad mums arī ir piesaistīti, kuri strādā pie tā jautājuma. Un tur var izveidot iekārtas, kas ir vairāk labvēlīgas pamatiedzīvotājiem, vairāk labvēlīgas imigrantiem, vairāk labvēlīgas biznesmeņiem vai vairāk labvēlīgas zemniekiem. Tur visādi viņas var samodelēt. Ja? Un tad arī paskaidrot, izveidot kārtīgas filmas par to reklāmas un tiešām uzticam ar līgumiem sakārtot, lai viss tās iekārtu versijas tiešām būtu iespējamas. Nevis kā parasti vēlēšanu meli, ja? Un uzrīkot referendumu un pēc tam arī ieviest to, kas uzvar.
Un vai panāk tā, lai visas versijas būtu daudz, daudz labākas par to, kas mums šobrīd ir. Jā? Jo šobrīd mums ir īstenībā nerezidentu pārvaldīta darba nometne, kura pat nav īsta darba nometne, jo darba šeit nav. Jā? Tā ir nerezidentu pārvaldīta bezdarba nometne, jā? No kuras viss mūk ārā. Un tas, ka cilvēki ar to ir samierinājušies, ir zināmā vērā cilvēku šizofrēnijas pazīme. Ja? Un cilvēki tiešām ir diagnostizējami, masu diagnozi var uzstādīt, kad nu, tas ir tā ļoti zinātniski viltīgi ierīkots, jo cilvēki tiešām skrien vāveres ritenī, lai sviestmaiz uz galdu uzlikt, lai bērni būtu tiešām pēduši, un līdz ar to viņam nav laika pat īsti pamanīt, kādā necilvēcīgā iekārtā viņi nokļūtuši. Ja? Bet nu, noskurināsim savas svažas un savu miegaino muļķību un paskatīsimies, ko mēs varam darīt. Tātad, vēl kā mēs varam izmantot šo modeli, tas ir ļoti būtisks arī, ja cilvēki, kas strādā valsts iekārtās, ja viņi šo modeli apgūs un viņiem būs jāpielieto viņš savā darbā, tad arī valsts iestādes sakārtosies diezgan ātri. Iedomājieties, kas tas būtu pa brīnumu. Un tas modelis ir diezgan vienkāršs, bet katram individam ir jāapgūst viņš, kas strādā valsts struktūrā, un ir jāpielieto. Un vajadzētu būt tā, ka viņš var pateikt, bet ziniet, šitas darbs, ko mēs veicam, viņš neatbilst valsts saules modelim, un es viņu neveikšu tā, kā jūs man liekat. Un tad ir jāpiesaist pārdizainētāji, un šīs procesas un procedūras ir jāpārdizainē, lai tas atbilst vērtību varas modelim. Ja? Un to var izdarīt caur dažiem kursiem, jo īstenībā mums šī metode ir izstrādāta jau internetā, kursi atrodas, bet valsts iestādes nav sākušas. Mācīties. Tālāk. Šis valsts saules modelis ir universāls sistēma startautiskiem procesiem. Tātad mēs varam uzlabot arī startautiskās attiecības. Jo vērtības ir vajadzīgas arī citām tautām un citām valstīm. Un šis vērtību varas mehānisms ir vienkārši pārtulkojams un universāls. Un tas ir miera, jeb Brāmavas modelis. Viņš pa visiem parametriem veido miera iekārtu, ja to pareizi uzstāda. Un tur šobrīd mums uzbāž karu, pat atomu karu. Un neviens to it kā nevar izmainīt, ka tā tas ir. Jā, nu pēkšņi kaut kāds nospies tur podziņu un viss pa bah. Nu, tas taču ir pilnīgi neticams, kā mēs uz to varējām parakstīties, ja? Tas ir nepieļaujami, tāda sistēma ir krimināla sistēma. Tā ir eksistenciāla pašnāvnieku sistēma. Un tāpēc startautiskiem procesiem šis modelis ir izplatāms, un atomkara sistēmas kriminalizējot, ātri samodelēt rāmas un gaismu nesošas iekārtas. Un pēdējais man te tā ir pieminēts kā nācijas instruments, gatavojot Bretton Woods 2. Un kas ir Bretton Woods 1? Tas ir tas līgums, ko noslēdza, kad naudu visām valstīm uzspieda piesiet ASV dolāram, kurš īstenībā ir arī bezseguma melnās maģijas zīme, kuram nav nekādas vērtības, kā tikai mahinācijas vērtības. Bet tā ir tiešām ļoti spēcīga melnā maģija dolārs. Un tas, cik mums apkārt mūsu sadzīvē ir melnās maģijas, cilvēki to vispār neapzinās. Un šis eiro, kas ir piesaistīts pie tā dolāra, protams, arī ir melnās maģijas zīme.
un mēs viņu pilnīgi nekontrolējam. Mēs nevaram noteikt, cik daudz šīs zīmes mūsu valstī tiek saražotas, un mēs nekādīgi nevaram noteikt, kurās jomās tas tiek saražots. Un Startautiskais valūtas fonds atļaujās noteikt pilnīgi visu, un ka mēs nevaram iekšējo tirgu attīstīt un paši plānot, kur naudiņa būs un kādiem projektiem un kādiem procesiem un lauksaimniecībai un kādām industrijām. Nu, tas viss ir šī Bretton Woods viens rezultāts. Un, protams, kad mums ir jāveido nākamā līdzīgā konference, kur mēs izmainīsim šo necilvēcīgo naudas iekārtu. Jo tā nemaz nav nauda, ko mēs lietojam. Tā nav. Tā tiešām ir melnā maģija, kas burtiski kanibalizē mūsu tautu. Un izveidojot īstu naudu, kā tas bija brīvvalsts laikā, Latvijas Republikā, brīvvalsts laikā, starp 1920. Un 40. Gadu, 20 gadus tauta pārvaldīja savu centrālu banku pati, un naudai bija reāls segums, un tā kā šajā baltu saules modelī ir viens vērtības stars tieši par to, lai apstādinātu augļotāju sistēmu, tad baltu saules modelis arī izveido atrasim šo jautājumu un izveido īstas naudas sistēmu. Tātad dosimies tālāk. Nu šeit tad arī ir tie 14 stāri. Vai redzēt? Vai redzēt kaut ko? Ja? Un jūs joprojām viņus varat atrast latvijasrepublika.info. Jo, protams, tas nav tā uzreiz aptverams, jo šis saules modelis burtiski ietver matrici visai reālajai sociālai videi, kuru mēs veidojam kā sociālas būtnes un arī reālos resursus, kā tie tiek pārvaldīti. Un, bet es ātri pārlasīšu Tā nebija labākā versija, tā bija veca. Veca ir bijuši mājaslapi. Latvijas Republika. Jums info. Tātad. Pirmais stars. Tas ir par to, kā tiek izmantots darbs. Mūsu darbs. Pirmais ir darba stars. Un katrs no šiem stariem tiek raksturots kā dualitāte, kā divas galējības. Pirmais stars ir starp brīvību un moderno dzimbūšanu. Kā nodrošināt individa brīvību? Vai viņš nebūtu vergs, vergvagars vai vergturis? Jo arī vergvagars vai vergturis nav brīvu cilvēks. Ja? Tas ir jāsāk apzināties, ka arī cilvēki, kuriem ir lieli īpašumi un kuri tur izdegunīgi jūtās,
Viņi tāpatās ir iekrituši pamatās. Un viņi tāpatās dzīvo bailēs, jo viņus var gan apzagt, gan nelabvēļ, visu kaut ko sliktu vēlēt. Jo, ja apkārt ir trūkumcietēji un vergi, tad vienmēr būs šī melnā enerģija un, un viņi arī būs nebrīvē. Viņi nebūs mīlestības un sirdsapziņas iekārtā. Tāpēc... Protams, brīvība ir diezgan sarežģīts vārds, jo brīvība nav ideāla lieta. Arī nebrīvē ir lielas vērtības. Bērniem nevar dot pilnīgu brīvību, tad viņi neizveidosies par saimniekiem. Viņiem ir jābūt vērtīgām nodarbēm. Bet... Varētu pat labāk nosaukt šo staru, varbūt nevis brīvība, bet saimniecība, saimniekošana vai modernā dzimbūšana. Ja? Tātad pirmais stars, viņš palīdz aktivizēties šajā baltu saules modelī. Un, novēršoties no piramidālās vergturības. Bet nu, tā ir kompetence, kura ir ļoti sarežģīta matrica arī, kā sakārtot to darba jautājumu. Ja? Tas saplūdīs ar pārējiem stariem arī. Un otrais stars tā tad ir tiesiska harmonija vai beztiesiska anarhija. Tādas galējības. Ja? Protams, ka, lai sakārtot darba jautājumu, būs jāizveido tiesiska harmonija. Un mēs Latviešu biedrībā strādājam ar tikuma komisijas metodi, kur mēs atjaunojam tikumīgu dzīvošanu, nevis dzīvi šajā modernās iekārtas likumu vārdarbībā. Šos likumus mēs neviens neesam izvēlējušies. Mums nav bijis iespējams viņus ietekmēt. Viņi mums ir pilnīgi uzspiesti. Un ja jūs būtu papētījuši šo jautājumu, kā man bijis tā greznība, klikšķinot internetā bezgalīgos gadus, atrast pašu kodolu, kas tad veido šos likumus. Tas ir unidroid.org. Unidroid.org. Ja jūs ieiesiet tur iekšā, tad jūs redzēsiet, atkal, protams, tas ir Itālijā, un tas atkal ir Romā, kā viss ceļi ved uz Romu, teiciens saka, un... Tur ir viena organizēta struktūra, kura veido likumus priekš visas pasaules. Un tie ir jāievieš. Un masoni tos ievieš visās valstīs. Un tātad otrais stars ir tiesiska harmonijas. Jāsasniedz tiesiska harmonija. Ja? Un... Šeit var pieskarties arī pie jautājuma par uzspiest to 1% partiju varas sistēmu, ja? Kura it kā tur tajā saimā lemja. Lai gan, protams, viņi arī tos likumus neizskata. Viņiem ir partijās virsvagari, kuri pasaka, kā ir jābalso. Un ja viņi nevar balsot, kā viņiem tīk. Viņiem ir jābalso, kā partija liek. Un līdz ar to tur ir burtiski daži indivīdi, kuri izlem visus tautas likteņus, un šī metodiskā kriminālā sistēma padara cilvēkus par vergiem visā pasaulē. Tāpēc runāt, kad parlamenti ievieš demokrātiju, var tikai tajā izpratnē, kā ka tie ievieš demokrātiju. Tad, diemžēl, šobrīd tas tā ir, un tas ir jāmaina. Trešais stars ir sociālā drošība, un tā otra galējība ir vārīgums. Šis nosaukums vārīgums, tad cits ir radīts Latvijas universitātē. Diezgan svaigs vārds, bet patīkams, var pamēģināt lietot. Tātad Latvijas Republikā sociālā drošība būtiski nav nevienam. Un taisni tāpēc arī mēs Latviešu biedrībā esam uzsākuši šos
latviešu goda tiesas procesus, ja? Kur mēs pēc tikumiem dzīvosim un katrā novadā panāksim, lai mums ir 999 hektāri, kurā varam dzīvot pēc senču tikumiem, nevis pēc modernajiem likumiem. Bet tātad šī sociālā drošība ir trešais stars. Un valstī ir jābūt aprūpēji, kas garantē budžetu, kurā ir viss pamat nepieciešamais katram rezidentam mūsu zemē. Un pamatiedzīvotājiem, protams, ir jābūt pilnīgā un absolūtā labklājībā. Un atgriešanās tēvzemē un tautas rehabilitācijas valsts programma ir vienīgais risinājums. Tāpēc, kad cilvēki runā, kad, kad tauta pamodīsies, kad tauta sapratīs, tauta neko nesapratīs. Aizmirstiet to. Šajos apstākļos, kad mēdījos ir pilnīga hidra ar dažādām melu versijām, gaidīt no tautas sapratni nav iespējams. Vienīgā metode, kas nostrādā, ir, ka šie cilvēki, kas apgūst šo vērtību varas mehānismu, ievieš to. Un tādi eksperti mums nav vajadzīgi daudz. Ja mēs esam rēķinājuši, ka uz katru staru kādi 14 eksperti, tas ir 14-14, tas ir kaut kur mazāk par 200 cilvēkiem. Ja? Ja, katra, ja uz katru funkciju ir viena darba grupa un visi kopā strādā, katram ir savs uzdevums, un komunicējot ar varas iestādēm un valsts iestādēm un dodot viņiem rīkojumus, kas viņiem jādara, mierīgi, mīloši, bez kāda vardarbības un agresijas, ja? Un izsekojot, lai viņi to īstenotu, var pārveidot sistēmu. To var izdarīt. Tikai ķerieties pie studijām un iesaistieties darbā. Un cilvēki, kuriem ir bijis jāpārstrādājis un jāemigrē un jāmocās knapos apstākļos, viņiem ir vajadzīga rehabilitācija. Nevis kaut kāda tur vēl šausmīgāks verdzības važas sloks. Tagad paceļ pensijas vecumus un ko tik vēl ne. Lai gan Kārlis Balodis mūsu latvieci aprēķināja, ka cilvēkam nav jāstrādā vairāk kā pāris gadus savā mūžā. Nu jā. Un tas tika aprēķināts jau 100 gadi atpakaļ. Ja? Un pie mūsu komunikāciju absolūtā unikālā zipšņa ātruma un efektivitātes visās industrijās, tagad jau vispār noteikti ne vairāk kā daži mēneši savā mūžā, ja? Bet tas viss tiek nozakts un noļurināts speciāli, jo viss svarīgākais ir, lai cilvēki būtu nodarbināti, tāpēc viņiem ir jāstrādā, tāpēc ir tik šausmīgi apstākļi un nepārveidot iekārti, ja? Un kamēr jūs esat tik nodarbināti, ka jūs nevarat pārveidot šo iekārtu un atgūties, tikmēr vergturi šajā iekārtā ir gandarīti un pārvalda savu paverdzināto loku diezgan lopiski, varētu teikt. Ja? Un nu, tā jau pat vairs nav bezdarba nometne, šeit ir izveidota nāves nometne Latvijā, jo pašnāvību skaits ir milzīgs un cilvēku skaits valstī ir samazinājies uz pusi 25 gados. Tas, ko viņi runā, tur pa kaut kādiem pārsimt tūkstošiem ir skarbākiem meli. Un notiekošais genocīds ir apraksturots labie.lv ar uzsaukumu kā SOS, SOS, jā, mēs esam SOS situācijā. Un tāpēc mums pamatiedzīvotājiem ir visas tiesības lemt un pieprasīt sistēmas izmaiņu. Un vienīgi mēs, pamatiedzīvotāji, kur esam saglabājuši savu sirdsapziņu un tikumīgo domāšanu, esam spējīgi īstenot šo visu. Ja?
tālāk, kas mums ir nākamais stars? Nākamais stars ir numur 5. Nē, numur 4, kas ir. Tautas naudas sistēma vai augļotāju naudas sistēma ir otra galējība. Ja? Tātad mums ir noteikti jāizveido tautas naudas sistēma, kuru mēs paši pārvaldām. Augļotāji visi ir krimināli darboņi, ja? Un mums ir pilnīgs jābūt beidzot vienotiem, ka mēs pasakam nē visām šīm augļotāju bankām, ārzemnieku īpašumnieku. Ja? Un tiešām sāciet beidzot teikt, ka jūs uzticaties Latviešu biedrībai. Tas ir vienīgais, kas jums jāsaka. Un mēs jums uztaisīsim kārtīgas bankas. Bet sāciet beidzot teikt to. Latviešu biedrībā ir finanses sistēmas komisija, kurā mēs esam ļoti labi saorganizējušies. Mums ir visi statūti jau sagatavoti, kā uztaisīt īstas kooperatīvās bankas, īstas komercbankas, īstas centrālbankas. Un, protams, ka šīm vienībām ir jābūt pamatiedzīvotāju pārvaldītām, šīm bankām. Kā var būt, kad kaut kādi nerezidenti, vēl tālāk paiet uz priekšā viņam, uz šito pusi. Nē, nu tur priekšā viņam apsēties. Stāps, mēs. Priekšā viņam tev būs labāk. Nu jā. Un kā var kaut kādi nerezidenti Vašingtonā pārvaldīt mūsu centrālbanku? Viņi te vispār, tas taču ir absolūti krimināli. Kā var kaut kādi zviedru un somu atomieroču finansētāji vadīt mūsu komercbankas, kurās notiek tāda augļošana, ka cilvēki vienkārši mirst badu un tiek izmesti no mājām? Tādas genocidālas iekārtas nedrīkst būt šeit. Un tātad ceturtais stars ir par to. Un tas arī ir Bretton Woods 2 izveidošanas stars. Ja? Tālāk, piektais stars. Tauta aizsargāta no pasaules, lai nebūtu tauta upuris pasaulē, kā mēs šobrīd esam. Mēs esam upuris. Un šajā piektajā starā... Ir jautājums par militāro un korporatīvo aizsardzību. Tātad, kā mēs aizsargājamies no militārajām struktūrām un no korporācijām? Un... Harmonija slēpjas mierā ar sevi, pašpietiekamībā un kopībā, kā arī lietu izpratnē, kur bailes manipulācijas un meli paliek aiz filtra. Tas ir sestais stars. Tas ir šis balans starp visiem stariem. Kā to sabalansēt, protams, ir liela māksla. Un tur tā indeksācija palīdz, bet tur ir jābūt šiem ekspertiem, kas pārbauda visādas funkcijas, svarīgās funkcijas. Un visu laiku vajag, kā saka angliski, apdeitot to iekārtu, ja? Pārbaudot, ka viņi tiešām labi strādā, ja nestrādā, ka viņi ir jāuzlabo un tai kontrolē, ja, tas būs vēlāk tas stars par kontroli. Septītais stars ir dzīve, nedzīve. Tātad tas ir auglības un dzīvības aizsardzības un dzīvās vidas aizsardzības, dabas aizsardzības, eksistenciālo draudu apzināšanas stars. Ja? Tātad tautas veselība un pastāvēšana, demogrāfiskais uzplaukums, tur ir jābūt metodēm, kā pasargāt. Nu, sākot no sevis, savu veselību pa priekš ir jāsakārto, ja? Bet kamēr mums ir tik jocīgas sistēmas, mums ir grūti viņu sakārtot, jo aiziet pie zobārsta ir burtiski nenormāli dārgi, ja? Aiziet
izdarīt vēl visādas procedūras ir nenormāli dārgi, un cilvēki to neatļaujoties, nu tā ir sistēmiska veselības graušanas iekārta, ja? Un tas ir speciāli iedizainēts, šis ir sistēmiskais karš pret iedzīvotājiem, ja? Un to nevajag, ar to nevar samierināties. Un ja mēs sākam runāt par to, ka mēs nesamierināsimies, un kad mēs ieviesīsim baltu saules modeļa aizsardzības funkcijas, ja, tas beigsies. Un astotais stars ir nacionālā identitāte. Tātad astotais stars ir par mūsu identitāti, par mūsu kultūras nacionālo kodeksu, par mūsu etnoģenēzi. Un tā metode tajā ir, kad ikviena kultūra, senkultūra, ir tās valsts, tajā valstī dzīvojošo pastāvīgo etnisko grupu, margrietiņas centrs. Un pārējās etniskās grupas, kas ir it kā ienākušas vēlāk, viņas slēdz lojalitātes saistības ar pamatiedzīvotājiem. Un tādējādi izveidojas nācija, kura ir stipra un kurā cilvēki viens par otru pastāv un uzticas viens otram. Tātad astotais stars ir ļoti būtisks tajā ziņā, kad tajā ir gan prasme atrast sevi un noteikt, kas es esmu un kāda ir mana identitāte, gan arī kā es sadarbojos ar citādiem cilvēkiem savā zemē, ja? Kādas ir manas lojalitātes pret viņiem un kādas ir viņa lojalitātes pret mani un kā mēs uzticamies viens otram, kā sakārtot to. Un priekš tā mums ir pat vesela tautu līga, tautu līgas komisija. Latviešu biedrībā. Tātad desmitais stars, ne, devītais stars, ir tautas zeme un ražošana. Visi šie resursi, kas mums ir, šī pasakainās māmuļa zemīte, mums ir piektā zaļākā valsts, Eiropas federācijā, nu jau teiksim, jo Eiropas Savienība jau vairs nepastāv. Un šī ir piektā zaļākā valsts, un viņi ir palikusi burtiski gandrīz vai neapdzīvot jau, kā lauki ir pamesti un butaforiski tiek apstrādāti ar kaut kādām tur Eiropas komisijas dotācijām, lai uzreiz neieraudzītu, ka tie pagrimumi diezgan visaptveroši. Bet mums jau ritenis nav jāizdomā. Latvijas valsts bija ļoti labi lauksaimnieciski sakārtota. Daudzos iepriekšējās 100 gadus periodos. Un tāpēc tas ir jābūt atpakaļ. Tāpatās vajag veikt rūpniecības un ražošanas nozara inventarizācija un izmantošana tautas interesēs. Un ir jāatgūst Latvijas Republika bazāli pašnodrošinošs iekšējais tirgus un darba tirgus. Un to var visu atgūt caur pamatiedzīvotāju tiesībām, par kurām mēs runājām iepriekšējos video. Lūdzu, apskatieties agrākās lekcijas no šīs Rāmavas nometnes. Un desmitais stars ir enerģētika, kas uzlabo apkārtējo vidi, ja? Tas ir enerģētikas stars, desmitais stars. Jo tā ir jāsakārto, jo mūsu patreizējos klimata apstākļos ir ļoti ārkārtīgi būtiski. Un arī tā
strādājot ar pamatiedzīvotāju tiesībām, nenozīmē, ka jāatgriežas akmens laikmetā. Ja? Mēs sasniegsim visaugstāko līmeni gan tikumībā, gan arī nākošajā augsto moderno attīstīto tehnisko risinājumu līmenī. Mēs pielietosim vislabākos tehniskos risinājumus, izmantojot sentikumības sistēmas. Un enerģētika, tā ir jābūt vides audzējošai, un kas dod tautai iespēju atbildīgi izmantot dabas resursus, lai to nekļūtu mazāk, ir jākļūst arvien, mums ir saviem bērniem un mazbērniem jāatstāj labāki dabas resursi, nekā mēs saņēmām. Tas ir tā pamat uzstādne, un tas ir pilnīgi iespējams, ja mēs sadizainējam nākamo iekārtu pēc baltas saules modeļa augstākajām parametru iespējām. Un vienpadsmitais stars ir par mūsu zināšanu nodošanu nākamajām paaudzēm. Un, protams, arī mūsu vienaudžiem un varbūt pat mācot seniorus. Mums ir jāprot viens otram nodot to, ko mēs protam un zinām. Un tam ir jābūt tehniskām ierīcēm, laikam un metodēm. Un tātad 11. Stars nodrošina zinātāju izglītību. Lai tā nebūtu kā tagad apjucinoša un iesprostojoša izglītība, kur rada tikai apjukumu. Un burtiski tas ir ieslodzījums mācīties mūsdienās. Bērnu aizved uz jauno bērnu dārzu un skolā vispār šausmas. Ieliek viņu skolas solā, kur viņam 6-8 stundas jāsēž. Tas taču ir pilnīgi neiedomājami, nenormāli. Un mūsu senči dzīvoja laukos un visi kopā strādāja pie dabas krūt. Svaigā gaisā, siltā, sirsnīgā vidē, viens otru mīlot un kopā lolojot viens otru. Un nebija jau nemaz daudz jāstrādā. Ja mēs zinām, kā kādreiz agrāk strādājam mežcirtei, tad tēvs aizgāja meža ciršanas darbos uz pāris mēnešiem ziemā un varoja visu ģimeni visu gadu pēc tam no tā, ko bija nopelnījis. Un tie bija laiki bez kādiem mobīlējiem un efektīvām ierīcēm, bez traktoriem. Jūs saprotiet, kā mēs esam piemuļķoti? Un toreiz bērni dzima knakšķēdami, un ģimenes bija lielas, un visiem bija ko ēst. Jo bija uz zemes, pie mātas dabas, kura baro. Tātad zinātā izglītība ir 11. Stars. Tajā ir jābūt tautas izglītības programmai, kas veicina bagātu garīgo pasauli un nodrošina materiālo vērtību pārpilnību, plaukstošu tautsaimniecību un izdevīgu ārējo tirgu. Un latviskā dzīves ziņa mūsu tautai Latvijā, protams, ir tā, kura šo visu var sakārtot, jo latviskajā dzīves ziņā un folklorā ir saglabājies šis rāmums, šī rāmums un šī rāmava, šis miers, kas ir laukos. Viņš ir mūsu tautas dziesmās un mūsu tautas dejās. Un man kā cilvēkam, kas ir nomocījis 20 gadus Zviedrijā, es zinu, kā tas pietrūks citās tautās, kur tas jau ir iznīcināts. Kur vairs nav saglabātas šīs senās sakrālās kultūras formas. Un mums šeit Latvijā, mēs esam laimes luteklīši, mums tas viss vēl ir. Un tāpēc mēs esam iedvesma
visām citām tautām arī. Jo šeit ir šā dievzemīte un rāmava, kur mēs varam nodot mūsu bagātību citām tautām. Divpadsmitais stars. Tātad divpadsmitais stars ir tas, kurā ir izveidota sistēma, kas ir tautas atvērtā avota sistēma, caur kuru mēs esam saistīti viens ar otru informatīvajā laukā. Zināmā mērā tāds portāls draugiem ir sākums tam. Bet, protams, ka tur nav iespējams izveidot plašākas saziņas, grupu saziņas līdzekļus. Tur tas ir iznīcināts metodiski. Un tagad pat vēstuļu kastītes ir jau vienkārši unikāli jocīgas, iztaisītas, ļoti grūti tur komunicēt. Bet, protams, ka jābūt ir, lai mēs paši pamatiedzīvotāji varam savu portālu izveidot. Latviešu biedrībai ir jābūt savam portālam, kur mēs visus savus latviešus varam apzināt un kopā palīdzēt savam etnoģenētiskajām struktūrām aprūpēt vienam otru. Un tas, ka viņi mēģina teikt, ka tā ir diskriminācija un tāda nedrīkst būt, kad etnosi rūpējas pa savējiem, tas laiks ir pāri, mēs to vairs necietīsim. Mēs tagad sargāsim savējos un ļausim citiem sargāt savējos. Un bet tādā, tikai tādā veidā mēs sāksim tiešām rūpēties viss viens po otru arī. Un runa tā ir tā saziņas forma, ja? Bet vēsturiski tāda jau nebija. Bet mūsu tauta tāpatās brīnišķīgi dzīvoja. Un cits gadu atpakaļ bija lielas laimīgas ģimenes. Un kas tad bija vēsturiski? Vēsturiski bija tās latviešu biedrības. Tā bija tā struktūra, caur kuru cilvēki sazinājās viens ar otru un sargāja viens otru. Jo bija 800 latviešu biedrības visā valstī. Un jūs jau droši vien neesat tagad iedziļinājušies, bet tās latviešu biedrības sistēmiski netika atjaunotas 91. Gadā. Tāpēc, ka pieņēma vienu masonu likumu, kad biedrībām viņu telpas netiek atdotas. Un līdz ar to nedz latviešu biedrības, nedz arī divtur senticības telpas netika atdotas pamatiedzīvotājiem. Un līdz ar to neizveidojās latviešu valsts. Viņa nekad neizveidojās. Jo pati pamatstruktūra ir latviešu biedrības latviešu valstī. Ja? Un līdz ar to nav izpildīts tas, ko ir jāizpilda. Un tās latviešu biedrības bija katrā ciemā, katrā miestā. Un tā bija unikāla struktūra, kas citās zemēs reti kur atrodama, kurā ļoti sirsnīgi cilvēki varēja parūpēties viens par otru un arī izkopt savas zināšanas un savus talantus un atrast pielietojumu visam, kas cilvēks ir un ko viņš var, un nepārtraukt attīstīties kopā viens otru atbalstot. Un tāpēc arī mēs strādājam ar latviešu biedrību metodiku, ja? Kad atjaunojot tās latviešu biedrības ik vienā vietā, var izveidot šo tautas kopību. Un 13. stars ir tautas kontrole. Kā tauta kontrolē valsti? Kontrolas mehānismus. Tātad, 42. pantā ir rakstīts, ka Latvijas valsts suverenā vara pieder Latvijas tautai. Un tas nozīmē, ka tautai ir jākontrolē varas institūcijas, nevis otrādi, kā tas tagad ir, ja? Un
struktūra, kas sargā Latvijas Republikas tautas intereses, pamatprincipus un mērķus un pārbauda gan mediju, gan valsts kontroles, gan Saeimas un vispārējo izpildvaru darbu. Reāli nodrošinot, lai Latvijas valsts suverenā vara pieder Latvijas tautai, ja? Un tautas kontroles mehānismi var ir administratīvi jāizveido. Bet tas nav ticis izdarīts, jo tas satversmes otrais pants, viņam ir jābūt administratīvam procesam, kas viņu īsteno. Un tur ir jābūt zinātniekiem, kas viņu izstrādā un ievieš dzīvē. Kāpēc jūs esat samierinājušies, ka tas nav izdarīts? Nāciet uz Latvijas biedrību un mēs panāksim, ka tas tiks izdarīts. Labie.lv Tātad, tas ir ļoti svarīgs tautas kontrolas stars, ko metodiski ļoti vienkārši var izveidot, bet jums ir jāsāk prasīt, lai tas tiks izdarīts. Ja? Un pietiek ar kaut kādu duci cilvēku, kas kopā vienoti tagad sāks vaktēt izpildi institūcijas, un tas tiks izdarīts, jo viņiem ir jādzīvo pēc satversmes otrā panta. Bet nav tādu grupu, kas varētu savā starpā aktīvi šo pieprasīt. Bet tagad ir. Tāpēc iesaistieties. Un pēdējais, visbūtiskākais stars, 14. Ir mīlestības stars. Tas ir stārs, par kurš nodrošina, lai viss šis baltu saules modelis būtu mīlestības modelis. Jo tas ir mīlestības iekārta izveidojošs modelis. Ja? Bet šajā 14. Starā ir kompetenta grupa, kuriem ir parametri, kā pārbaudīt, lai visur būtu mīlošas iespējas, lai ik viens cilvēks justos mīlēts šajā jaunajā iekārtā, ko mēs ieviešam. Ne tikai cienīts, bet mīlēts. Un laba daudz tur nevajag. Vienkārši jāsakārto pamat parametri, lai cilvēkiem būtu visas pamat vajadzības un drošība, ja, tā drošumspēja, visi pamat resursi. Cilvēkiem daudz nevajag, cilvēki ir pieticīgi. Ja. Un... Mums ir tiesības būt mīlētiem. Sāciet to saprast. Ja? Nesamierinieties mazāk. Bet kā tas sākas? Tas sākas ar to, ka katrs pats mīl. Un tad veidojas mīloša iekārta. Un te nu es atsaukšos uz veselu semināru internetā. Jūs varat noskatīties, ieguglējot. Dita 2T un mīlestība, jūs atradīsiet YouTube video, kas saucas Sauloru mīlestības kursus, ievadkursus. Un tur ir pa parametriem salikts, kādi ir mīlestības likumi un kā var iemācīties nezaudēt mīlestības garu un metodiski palīdzēt arī visiem apkārt sev veidot mīlestības iespējas nepārtraukt. Un tātad šis 14. Stars ir mīlestība gan pret sevi, gan pret saviem tuviniekiem, gan pret savu zemi, gan pret visu pasauli. Tā mēs viņu arī sargāsim, ja? Un šī mīlestība, viņa ir viegla tad, ja mēs esam dievsaziņā un apzināmies, ka arī augstākie spēki mūsu mīl. Īstenībā augstākie spēki visu laiku gaida, kad mēs beidzot īstenosim šo mīlestības iekārtu. Un ja mēs tikai sakārtojam sevi un beidzam lietot visādas atkarības un visādus cilvēku garīgo kanālu, apstādinošus alkoholu, nikotīnu, visādu veidām